kā latvieši saka, kāja par ilgsi. Jā, vai arī tā kā Edgars. Katrā ziņā viņš un līdzīgie, ja varbūt arī nav attaisnojami, tad noteikti ir atzīstami par godīgākiem. Tas ir nenoliedzami. Čiļķēns un Klimpa. Vārījās Čiļķēns un Klimpa, katlā, katlā vienā, baltajos garainos, baltajā pianā, vai no tos burbuli mētāja, vai no tie paši tā bijās, bet Čiļķēns ar Klimpu kopā savārījās. Vēlāk saradās bērni, tagad kā būt ar viņiem, sauktos par mazajiem Klimpām, vai saukt par Čiļķēniņiem. Tas jau no gan ir tiesa, ka visiem šai katlā mums jālodā, bet kā lai šie bērniņi runā Klimpu vai Čiļķēnu valodā. Čiļķēns kļuva ķildīgs un Klimpa, Klimpa struppa, līdz kādu, kādu dienu Čiļķēns par Klimpu klumpa. Klimpa teica, ka Čiļķēns muļķi, Čiļķēns teica, ka Klimpa klumpa, tā nemaz nesot Klimpu, bet Čiļķēnu zupa. Kliedza, ejam katrs uz savu pusi, un ķēra aiz rokas bērnus, ko bija dzemdējusi, bet bērni katla dibenā bija saķepuši vienā galodā, un runāja nesaprotami, nevajadz Klimpu, ne Čiļķēnu valodā. Ai, nelaimīgais tēvs, ai, nelaimīgā māte, arī pavārs beidzot saprata, ka nav labi un teica, skādi! Ai, nelaimīgais tēvs, ai, nelaimīgā māte, arī pavārs beidzot saprata, ka nav labi un teica, skādi! Es vienmēr atceros to, ka Čiļķēns ar Klimpu bārās, un es vienmēr pracu, kas tā ir par zupu, kas tā ir katlā bārās. Es vienmēr atceros to, ka Čiļķēns ar Klimpu bārās, un es vienmēr pracu, kas tā ir par zupu, kas tā ir katlā bārās. Čiļķēns un Klimpa, katlā, katlā vienā. Vārījās Čiļķēns un Klimpa, katlā, katlā vienā. Dziesma par nesaderību. Čiļķēns un Klimpa. Klimpa. Varbūt, ka tagadējos laikos būtu jāsauc dziesma par integrāciju. Arī varētu būt, arī var, tas ļoti populārs jēdziens šobrīd. Pavārs saprata, kad ir skāde. Nu jā, bet šis Imanta Ziedoņa dzejolis, Edgara Liepiņa balsī ar Paulu mūziku 79. Gadā varai likās tik aizdomīgs, ļoti, ka galu galā trīs runču platē tika aizliegta. Jā, šī plate patiešām tika aizliegta. Es pat atceros, ka Pauls atnāca rādio un teica, nu jā, nu te viss, jā. Mēs zinām, komponisti, jūs vienmēr ļoti aktīvi meklējat jaunos talantus, jaunos dziedātājus, bet kāds ir visjaunākais, vissvaigākais atradums? Atklāt runājot, man laimējās. Nesen vienā no mūsu novada festivāliem es atradu dziedātāju, kurš bez šaubām ienesīs pilnīgi jaunu pagriezienu mūsu vokālajā mākslā. Par šo dziedātāju momentāli ieinteresējās firma Melodija un pašlaik ierakst skaņu plati. Tātad repertuārs jau ir un jūs jau strādājat? Ir jau, jā, un es domāju, ka mēs varam parādīt jums. Ar lielāko prieku mēs paklausīsimies. Valdārt, tava vārdi.
trīs runči. Lūdzu. Runči kādā krogā, par Rīgas jumtiem dzied, par jaunību, kas garām, un arī šķērsām iet. Cik meiteņu ir mīlēts, cik pēlīšu ir ķērts, no priekiem un no bēdām, cik baldirjāna dzērts, no priekiem un no bēdām, cik baldirjāna dzērts. Un saka pirmais runcis, kam Dom Žuāna skats, kad es vēl puika biju, man bija baiga ats. Pa kilometru tumsā, pa trim, kad gaismas vīst, es manīju, kur kaķēs, pa jumta, ko arī klīst. Es manīju, kur kaķēs, pa jumta, ko arī klīst. Un saka otrais runcis, kad es vēl biju jauns, auk vai cik skaists es biju, cik elegants un glauns. Ja Beno Harijs Liepiņš, tad Jakovļevs Jagan, un visas Rīgas kaķes, tad pakaļ skrēja man. Un visas Rīgas kaķes, tad pakaļ skrēja man. Un saka trešais runcis, to karu ar runčam jau, kad es biju pirmais tenors, vairs kaķiem tāda nav. Uz jumta dēmu pareņš, man allaž bija klāt, no dien pat Kārlis Zariņš, tā nespēj uzdziedāt. No dien pat Kārlis Zariņš, tā nespēj uzdziedāt. Tu kādā krogā, vienīgi maļ un maļ, par jaunību, kas paiet, un nenāk atpakaļ. Te pienāk jaunais rončuks, un saka, biči, čau, man nav, kas jums reiz bija, bet ir, kas jums vairs nav. Man nav, kas jums reiz bija, bet ir, kas jums vairs nav. Un tā nesaucamies, skaista ir jaunība, skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Tā nenāks vairs, tā neatgriezīsies. Skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Pausa šad un tad ir teicis dažādas stipras teiciens, bet sakarā ar ēģu laikam jāatceras to, nu, pietiek ar to, Edgar, ar to Liepiņu tiks var iekulties. Strīdos, jā. Nu, bišķi cits vārds. Pārds, nu. Bišķi cits nu. vārds. Tāds lairāk no lauksaimniecības leksikona. Nu, Pauls ir Pauls, viņš pasaka tieši, bet jā. Viņa komentārs varbūt ir arī savdabīgs cildinājums. Jā, noteikti, ka tas nav noliegums. Jā. Jā. Tas tā ir, jā. Nu, fakts paliek fakts. Toreiz nepatikšana bija daudz. Pēc daudziem. Jā, pēc kāda gada rietumgalā šī plata tika izdota. Piedevām ar visai izaicinošu izdevēju kultūras klāpšanas biedrība, kas lielo burtu saīsinājumā iznāca KGB. Komentāri lieki. Diemžēl bija nepatikšanas edžuma. Jā, tieši viņam vislielākās. Ai, ģermānismi briesmīgie! Cik šodien tie gan sveši tiem ļaudīm, kas uz zavodiem no rītiem baigi češī.
kad piesārņota valoda, tad valoda nav smuka. Un tādēļ allaž jākopītā. Vot, biedri, kāda štuka. Portugāļu valodas Andrejs Balodīs Latvijā Ciešmā par minūtu Jaus mans mīļais gadījies traktorāt atbrauc Cīmis pašā Maskavā ko ļubiņu sauc Platas ielas Maskavā skaistu namu kūk vēl daudz skaistāks mīļajam tumšu acu spūks Platas ielas Maskavā skaistu namu pūk, vēl daudz skaistāk mīļajam tumšu acu spūks. Mani krievu valodā mīlētās viņš augs. Atbildīšu latviski, tu man dārgai draugs. Ļaudis taujās pārsteigti, kā tiec atzināt, bērni būs tie runāt mums abās valodās. Ļaudi taujās pārsteigti, kā tiec atzināt, bērni būs tie runāt mums abās valodās. Koda, maestro, otrais kriminālais fans, seksuālā kulminācija, maestro, hejā! Ai, ai, ai! Mani krievu valodā mīlētams viņš augs. Atbildīšu latviski, tu man dārgai draugs. Ļaudi saujās pārsteigti, kā tiec atzināt, bērni būs tie runās mums abās valodās. Ļaudi saujās pārsteigti, kā tiec atzināt, bērni būs tie runās mums abās valodās. Bongo press, maestro press, un izskaņa pilno šķīvjās, maestro, puķis autoriem, un jums visiem klāti gaudi, Lambādu, 80. Gadu pašās beigās ļoti, ļoti populāra melodija, jā. Vai ne? Bet Edžim jau kā vienmēr ir savu dziesma, mm-hmm. arī Lambāda. Mm-hmm. Vispār runājot par Edžu, jeb Edgaru Liepiņu, kurš uz skatuves pie mikrofoniem likās arī televizorā vai rādio, nu, kā zivtiņu ūdenī, ja? Man liekas tomēr, ka vairumam arī no tiem, kas šobrīd mūs klausās un atceras Edgaru, ir grūti iedomāties, kāds viņš bija ārpus šīm te rampas gaismām redzamajām, ja, tā teikt, aizkulisēs. Jo man šķiet pat vairāk par daudziem citiem man zināmiem aktieriem, viņš bija nerunīgs, nervos, ļoti daudz smēķēja. Un liekas, nu, kas tad tādam tik daudz sāls kalnu apēdušam, tik daudz piedzīvojušam ar tādu talantu cilvēkam ir viens izgājiens, ja? Nenozīmīgs izgājiens varbūt. Bet vienmēr izskatījās, ka viņš kā pirmoreiz sāktu karjeru pilnīgi par jaunu, un tas ir būt vai nebūt. Un tāpēc viņš dega, man liekas, pats sevi dedzināja. Protams, ir jau tas ļoti cildenais, bet tik ļoti banalizētais vārds, ko devē atbildība. Laimi taisu smiegamies pats no savām skumjām un no blīņu dziesmiņām raudamam un dumjām. Pats sev laimi taisi, draugs, vai tā cits lai taisam tais no baltas ticības Tais no zila gaisa. Katram sava laime. Katram
kaķam sava, suņam sava, citā dak jau nava. Un kad labi apskatās, vai tad tev nav sava? Laimes pilna dzīvībam, auzam pilna sīle, jelga viņa kuldīga, visa Rīgas pīlē. Katram sava laime. Labāk zīle rokā trauks, nekā mednis kokā. Labāk Edgars smieklu smēj, nekā dzerdas mokās. Gribēdams jums tuvāk būt, es no koka krītu, un lai mednis zarātu, runādams par rītu. Katram sava laime. No Edgara Liepiņa dienas grāmatas 1988. gada 17. novembra ieraksta. Rādīja bambāļus, bet fēni tad vēl izskatījās, jo projām kaut kas pievilcīgs ir tajā Hugo Diegā. Bet man skaidrs, ka jānodrošina sev vieta Sarkankalnā vai Aleksandra augstumos. Tur jau ir Staļini, Ļeņini, Hitleri, es tur labi iederēšos. Mans doma lidojums tiem šķitīs ļoti pilnvērtīgs, un tur būs plašas iespējas. Taču tāds dullais Hugo Diegs ir ļoti labsirdīgs. Jauks radījums! Būsim varbūt pazīstami. Mans vārds ciltvairis Čibiņš. Ja piedodiet, Čibiņš? Ne, piedodiet, Čibiņš ar īso i. Īso i. Kultūras nama direktors. Ļoti priecājos. Hugo de Diego. Ansambeļa vadītājs, galvenais solists, varoņu tenors. Ļoti jauki, ļoti jauki. Žanis Viepulis, impresārio. Bungu virtuozaurs, alta bass. Ļoti, ļoti jauki, draugi. Mans labākais draugs. priecājos. Nu, lūdzu, draugi. Paldies. Īstā laikā esat atbraukuši. Mēs šodien izvadām pensijā mūsu vecākā, kultūras nama vecākā grāmatvieža palīgu un bērnu dārza virtuves darbinieci. Viss ir nokārtots tikai, kā saka, trūkst mākslinieciskās daļas. Saprotu. Un tā sarīkojos bez mūzikas un mākslinieciskās daļas, tas ir tikpat kā putra bez sāls. Bez šāvām, lūdzu, draugi, lūdzu. Paldies, pašu roku izgatavojums. Ziniet, mums pie kultūras nama ir kulinārijas pulciņš. Vēkļa pirksti. Jā, saprotu. Čaklās rokas. Paldies. Ai, mīļie draugi, jūs cienājaties, bet es skriešu zālē. Tur pašlaik galvenais grāmatvedis lasa runu, tad būs vēl dažas runas, un tad es pasniegu šo pārsteigumu balvas mūsu dārgajiem aizgājējiem. Saprotam. Jūs uzkavējieties šeit. Un pēc tam, es jūs pasūkšu. Un pēc tam mēs dosim savu programmu. Attiecīgi šim svinīgam notikumam par godu. Bešaubam. Es skrienu, draugi, es skrienu. Ko? Šis jau arī tāds kombinētais izskatās, zini? Skaidra bilde. Jā. Bet vai mums nav viena auga? Ja pēc līgumus papīri jāzaģē malka vai jāmūrē krāsa? Taču vai nav viena auga? Taču tikai labi maksā. Taču dabiski, Žani, dabiski. Bet bagāti šeit dzīvo, jā. Nenoliedzami, jā. Svaigs remontiņš. Augstie griezt. Jā. O, Žani, paskaties. Palmieras stikla šķiedra, jā, gardīnes, ko, un skaties kādās pastalīgās nokrāsās, ko, jā, smalki, smalki. O, Žani,
Paskaties, paskaties. Oho. Ko? Skulptorator darbiņ, ko? Un bildes, ai, cik daudz bilžu, ko? Nu, gluži kā, nu, ermitrāžā, ko, ja? Jā. O, un kāds lakojums, ko? Aha. Nē, tikai uz finiere. Jā, nekas. Nav, bagātīgi dzīvo, nemazīdzami. Jā, tas vecīt viss no gaisa nekrīt. Te ir nepieciešami ārkārtīgi bagāti līdzekļi vecīt. Tas viss, tā sakot... Edgars Liepiņš, ko mēdz līdz šai baltai dienai dēvēt par ākstu un traģiķi, pats šķiet to izjuta sāpīgi. Piezīmēs rakstot... Arī ākstam ir sirds. Un ko no tās prasa tie daudzie lustas tīkotāji, to pa īstam zināja tikai viņš pats. Sibīrijas tango, kruts skujinieks do minora. Pār jumtiem saule lec, spīd nāmi brīvi. Un zaļos tīrumos, silts lietus drīst. Mums kaili Un kailas dzīvības, mums skumjas atmiņas, kas milgas īst. Mums kaili akmeņi, un kailas dzīvības, mums skumjas atmiņas, kas milgas īst. Kad atkal gaužma lau, vējš dievu ziedus nes, tad tikai sapņos mums to baltums brīvu. Ar citiem satikties, steidz mūsu meitenes, mums sapņot ilgoties, sen vairs nav brīvu. Ar citiem satikties, steidz mūsu meitenes, mums sapņot ilgoties, sen vairs nav brīvu. Tā paiet pavasars, tā paiet vasara, tā paiet jaunība, un sapnis gaist. Nakšu varnumā, viens kopā asara, uz vaiga kvēlo šau, kā ogle gaidi. Tik nakšu varnumā, viens kopā asara, uz vaiga kvēlo šau, kā ogle gaidi. Drīz vārti atvesies uz gaišo brīvību. Mūs acīs asaras, bet matu sniegs. Kam gan tad vajadzēs šo kailo dzīvību? Tu būsi izstumtais, tu būsi lieks. Kam gan tad vajadzēs šo kailo dzīvību? Tu būsi izstumtais, tu būsi lieks. Sibīrijas tango, Knuts Kujenieks, do minora. Sibīrijas tango. Pirmajā brīdī liekas, ka tādam komiskam aktierim, dziedātājiem nepārāk piemērota dziesma, bet būtībā ir jāatceras, ka komiķi visbiežāk ir ļoti nopietni, nereti pat tādi padrūmi cilvēki. Nu, arī tie paši francūži slavenie, tas pats Defines vai Burvils, vēl daudz citi. Bet nav jau noliedzams no otras puses, ka tieši viņi tādi būdami dzīvē ar tuvākiem cilvēkiem uz skatuves, kino,
spēja dzīvi padarīt gaišu daudziem, jo daudziem, visiem apkārt un daudz kur pasaulē. Pareizi, un tas vistiešāk attiecināms uz Edgaru Liepiņu, ja vienkārši Edžu. Viņš sildīja daudzus, degdams pats. Par to gan ordeņus nedeva, un arī tagad droši vien nedos. Iedzirdzīt paglādzi, kamēr jauni mēs, gan jau vecum dienā dzāles noderīs. Iedzirdzīt paglādzi, kamēr jauni mēs, gan jau vecum dienā dzāles noderīs. Hau! La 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 kamēr jauni mēs, gan jau vecum dienā, gultas noderīs. Hau! La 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 gan jau vecum dienā, gultas noderīs. Hau! Izmīlēsim rītas, kamēr jauni mēs, gan jau vecum dienā, sievas noderīs. Izmīlēsim puišos, kamēr jauni mēs, gan jau vecum dienā, vīri noderīs. Hau! La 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 gan jau vecum dienā, sievas noderīs. Hau! Kolosāls gabals! Paldies! Jaunajos laikos, pagājušā gada tūkstoši, pēdējā desmitgadē, 1991. Gada pavasarī pēc ilgām radio grūtībām, arī televīzijā parādījās man to laiku, un faktiski arī tagad tik tuvais raidījums pie vecā ratiņu, televīzijas klubiņš, beidojot bez īpašām pretenzijām, pa daļai ar lienētiem maziem naudas līdzekļiem, jo toreiz televīzijai tas sāka trūkt un sākās televīzijas nabadzības laikmets, kas vēl līdz šai baltai dienai vēl trakāks ir kļūs, ja? Jā, es atceros tos laikus, un šajā sakarā ir interesanti arī atcerēties Edgaru Liepiņu. Jā, viņš tā gada 29. Aprīļa dienas grāmatas lapā rakstīs. Lūk, raidījums pie vecā ratiņa. Šausmīgi grūti kaut ko teikt. Bija un nebija. Cien, Kārli, Viola un Sveta, mana dārgā. No kā ir atkarīgs tas, ka šis raidījums varētu izvērsties par svētkiem un gaidītu raidījumu, par notikumu mūsu mākslas pasaulītē televīzijā? Kas lai zina? Pat te es kasos. Jā, par ko tu atbildētu, Edgaram, ja šo dienas grāmatas jautājumu viņš tev uzdot? No kā tas ir atkarīgs, labs raidījums? Nu, viņš jau prasīja, klusēdams. Un, protams, ja man būtu jāatbild toreiz, un es arī tagad to pašu teiktu, tas, protams, ir atkarīgs no daudz kā, nenoņemot, tā sakot, savu atbildību. Bet, nu, protams, pirmkārt, tas ir atkarīgs no pašiem veidotājiem, kas labs, kas iznācis, kas nav iznācis, protams, no viņiem pašiem, tātad arī no manis. Jo viņš pieiet, un es viņam pilnībā piekrītu, ar savu Edgara Liepiņa perfekcionisma mērauklu, un tas ir pareizi. Dziesma no Varja! Dziesma! Uzmanību video, lūdzu motoru! Visiet, sākam! Ā, visiet! Lūdzu maestro, sibemel mazor, seks bumba! Šūpo mani mamulīte, speciālā šūpulīte, lai es augu gracioda citu meitu kontekstām. Es redzēju ciemā meita estētiski strādājot, tam mamiņa mani tādu neaktīvu audzināja. Pati mani mamulīte reālam restoram, lai es gūstu profesiju, kad dzīvot ētiskāk. Veidas kopā sagājušas, par puišiem diskutē, būt jau viena tā teikusi.
visi auzam maltas pilainīt. No bērnā ir tautu meita, ko kokā fenomens. Rāsiem ceļa reformēta, puišu džinsi mugurā. Šāji tautu meita, kā tu tāda eksistē. Nesuproti, ko vislauki, nekrušu un kombinē. Ironiski stēva tēl, savu spēku renovē. Intensīvi trenējas, optimāli atkūšas. Šī problēma diskutāla, kā tau tiešas vēlaties. Pamēsat vīgā vīnu, harmoniju praktizēt. Visu savu incidentu oficāji līdzvidēt. Šodien mani līgā vīna intensīvi intervēt. Lai tā maha primārāji, vai es tāds kūsrokers. Ai, valīgi, valēlīgi, dūmas manas emocijas. Mīlīmāli, kā jokoju, mīlīmāli, pilnīgi. Kūmāmiņa, ja tev tīri, trīs reklāmi pieminām. Mam kopuci uz puišiami, ne uz vilnas ērgulī. Deputāta privilēģija, nav darbiņš šoklīgās. Maksimāli etikēt, objektīvi vēģetē. Vīra māte neloniski, malu darbu kritizēt. Pret mani pretenzijas, radikāli mainīšos. Ja pret mani pretenzijas, radikāli mainīšos. Paldies! Vienreizējais gabals. Edžu, mēs vecajā ratiņā šad un tad uzdodam arī pa tādam netaktiskam jautājumu, vai drīkst arī jums vien tādu? Lūdzu! Edžu, jūs jau bieži vien parādāties jaunu meiteņu sabiedrībā. Atceraties, jūs bijat kopā ar kādām 17 misēm. Un šodien atkal uz Ziņģu. Ja divas. Jā, bet šodien uz Ziņģu festivāli ir... Brunete, otra blonda. Jā. Un jaunas, un abas jaunas. Jaunas meitenes, jaunas sievietes, tas ir mans dzīves prieks, mans enerģijas devums un uzplūts un atplūts un tā tālāk. Bet šoreiz, paldies Dievam, vai diemžēl, esmu atnācis kopā ar savu meitu Noru un pirmo reizi kaut kā uzstājāmies tādā dīvainā it kā duetā. Viņa arī sapņo kļūt par aktrisku, es gan labāk saku strādā ar lopiņiem, pa smilteni, neāksties, nav ko tur spēlēties ar teātri. Un viņai līdzi draudzene Gaišmate, Renāte, nu, lai viņas atšķirtos viena no otras un lai es nesajauktu, jo abas ir vienos gados un abas ir brīnišķīgas. Uz to laiku, kad nāks tuvāk Saeimas vēlēšanas uztaisīšu koncertu un parakstu savākšu. Galu galā 100 vai 200 parakstu savākšu, tas tak ir štrunc un es balstīšos vismaz uz miljonu. Un uz kādas platformas? Un es domāju būt par Latvijas brīvvalsts karali. Jo karalim jau nav jābūt gudram, tikai labam. Un tad viss būs kārtībā. Šis ieraksts ir no pirmās Latviju Ziņģes ratiņa Jūglas ezera krastā 1992. Gada jūnija pašās beigās, tūlīt pēc Jāņiem. Tātad pirms pusotra gadu desmita, un tā ir mana pēdējā tikšanās vaigā ar dižu Edžu, Edgaru Liepiņu. Smagu. Vai vismaz it kā smagu cilvēku, bet lielu, ļoti lielu mākslinieku un pārliecinātu latvieti. Atvadu valsis, karaliskais labbemol mažors, maestro! Vārdi mani, melodija mana, pavada slavenā Usma! Un, kā parasti, uzlūdz dāma!
un uz redzēšanos un tikšanos atkal kādreiz maijā. Kārlis nedrīkst uzlūgt, lai uzlūdz viola. Lūdzu, maestro! Šajā klubā ir tiesmām galsts, no pieko suce mākslenieka balsts. Viss bija kā sāpnis, kā sāpni gaist, bet laiks nu ir beidot, uz mājām laist. Viss bija kā sāpnis, kā sāpni gaist, bet laiks nu ir beidot, uz mājām laist. Draugs man ir jābrauc, nu šķirties laiks, jo ceļš uz Rīgu, bet Rains ir un baiks. Bet ko var darīt, atšoreiz pats, bet tu man te gaisma, bet Rīgā nakts. Bet ko var darīt, atšoreiz pats, bet kluba te gaisma, bet ārā nakts. Es dodos pieļā, vien skumju māks, tā jābeidz vakars, tas tik jautrīt. Daļos un humors nav ļaunā ņemts, tad droši, ka kādreiz būs tikties lemts. Daļos un humors nav ļaunā ņemts, tad droši, ka kādreiz būs tikties lemts. Mūsājā klubā ir dziesmām kaus, jo piekusu te mākslenieka baus. Viss bija kā tapnis, kā sātri gaist, bet laiks nu ir beidot, uz mājām laist. Viss bija kā tapnis, kā sātri gaist, bet laiks nu ir beidot, uz mājām laist. Ja arī jūs vēlaties ko sacīt, zvaniet Radio Nova vai rakstiet Rīgā galvenajā pastā pasta kastīte 604 Ingrīdai Cāzerei vai Kārlim Vakšteinam.